Re, viss ēters ir te! Labrīt, aizvadīta silta nakts. Gaisa temperatūra šobrīd svārstās no plus 2 līdz plus 4 grādiem, vietām līdz plus 6. Un par to, kāda situācija ar nokrišņiem, tad debesis lielākoties ir apmākušās, daudz viet arī līst un valsts austrumos. Lietum pievienojas arī slapšnieks, valdošais mērens, līdz brīžiem brāzmains dienvidrietumu vējš. Dienā saglabāsies mērens dienvidrietumu vējš, bet diena lielākoties būs apmākusies. Un arī dienā jārēķinās ar to, ka daudz viet ir gaidāmi nokrišņi. Brīžiem debesis skaidrosies un nokrišņi mitēsies, tomēr arī vakarpusē ir gaidāmas visai intensīvas lietusgāzes. Diena būs silta, Kurzemē gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 7, plus 9 grādiem, valsts centrālajā daļā plus 10, plus 11. Vidzemē dienā gaisa temperatūra no plus 6 līdz plus 8 grādiem, Latgalē no plus 9 līdz plus 12. Rīgā rīts ir apmācies un arī diena ir gaidāma lielākoties mākoņaina un pa brīdim līs. Šobrīd Rīgā gaisa temperatūra plus 6 grādi, dienā tā būs līdz plus 9 grādiem. Vakarpusē debesis skaidrosies un tad kļūs nedaudz vēsāks. Par laikapstākļiem Eiropā, tad nepastāvīgi laikapstākļi arī daudz viet Eiropā, Eiropas centrālajā daļā un arī dienvidos laikapstākļus nosaka vairāki cikloni. Un šodien vietām Vācijā ir izsludināts gan oranžais, gan sarkanais brīdinājums par spēcīgu vēju, tāpat arī stipriem nokrišņiem. Bet Eiropas dienvidos jau valda pavasarīgs silts laiks, gaisa temperatūras vārstās no plus 17 līdz plus 20 grādiem. Eiropas centrālajā daļā gan nedaudz vēsāks, tur gaisa temperatūra ap plus 10, plus 12, plus 14 grādiem. Bet Eiropas ziemeļos, tāpat arī Baltijas valstīs, laikapstākļus nosaka ciklons, debesis lielākoties ir apmākušās. Ja pie mums līst lietus, tad uz ziemeļiem